Muzikālā banka Latvijas Radio 2. Manī man tu nav, bet mīla vēl brīva ir lai, kad ziedu es tai. Sveiciens Muzikālajā bankā. Kaspars Mauriņš ir studijā un Agrisa Mēvits ar mani Dimanti nav. Kas to būtu domājis, ka tad, kad es biju tāds mazs puika un klausījos simtās debijas kasetes mājās, tieši šo dziesmu nedaudz gan citā versijā, es kadreiz sēdēšu Doma laukumā un runāšos ar Agrisa Mēvits par... varbūt ne par simto debiju, par kaut ko citu, bet ar viņu runāšos. Jā, emocionāli tu manas palvas saspotrināji tagad. Nē, nu... Labdien, jā. Nu, vajag sākat. Nu... Tu man samalsināji. Es tā nesaprotu, vai tas, kas kādreiz bija, tas ir baigi, nu tā, vau, vai gadi ir pagājuši jau tik ļoti daudz, ka tev visas neiespējamās lietas sāk ļoti iespējamas. Nu, es arī nezinu, kā to labāk, bet nu fakts kā tāds, ka es tiešām tajā laikā, nu es tiešām nevaru iedomāties, ka es kādreiz runāšos ar Agrisa Mēvits, kas es pat toreiz, man liekas, nezināju, kā tev sauc, es vienkārši klausījos simto debiju kā tādu. Jā, nu patiesībā tas bija tiešām ārkārtīgi sen, ja tas par dziesmas orģinālā runājam, tad tas ir no 95. Gada, tas ir praktiski 20 gadu atpakaļ, jā. Tā kā, nu... Manā skatījumā tā bija viena no populārākajām simtiem. Es zinu, ka nebija vispār, ka ir populārākas un pirmās un kādas tur tie singli un hiti, zini, bet nē, šī bija tāds... Es domāju, ka tā tomēr ir grupas tā vizīkārta, jo vēl joprojām ik pa laikam kaut kur, kad uz ielas tieku atpazīts, nu šur tur tas man dimanta nav noskan no garām gājēja puses, jā, jo tas ir, tas praktiski ir tas nu, vis kliedzošāk populārākais sauklis, teiksim, tas, kas ir palicis tāds, nu. Nu šī versija, ko tikko dzirdējām, pagājuši vai aizpagājuši gadu jau tā? Pagājuši gadu tāpā šī te klavieru, kā lēnā versija, mierīgā. Nu, pa mierīgo, jā, ar Gīnu Stankeviču mēs izdomājam, kad vajadzētu uztaisīt, jo dziesma ir pietiekoši laba un katru leģendu viņu pa laikam vajag spodrināt, pretējā gadījumā viņa nu, aiziet nebūtībā. Un līdz ar to, es domāju, ka tas tāds, nu, arī no to cilvēku pozīcijām skatoties, kuriem tolaik šī grupa bija svarīga un patika, es domāju, ka tas tāds ir tomēr tāds mazliet atjaunināts skats uz tā laika notikumiem. Nu jā, bet par simto debiju tā tomēr ir un paliek pagātne. Nu, tu joprojām esi mūzikā, šad un tad dziesmas no tevis pie mums atnāk. No tevis. Nu, tas man tāds, nu, šobrīd es tiešām tur apgalvoju, ka tas man tāds hobijs, šī te muzicēšanas lieta, jo man tiešām ļoti patīk ik pa laikam izrauties no tām ikdienas lietām un iet studiju ierakstīt kādu dziesmu, uzrakstīt šīm pašām dziesmām jaunajām arī kādus tekstus. Patīk man viss šis process, patīk arī tas, kad ir atjaunojusies, zinām, mērā kaut kāda koncertu darbība, kur, protams, nav, nu, salīdzinot ar tiem gadiem netik aktīva, bet viņi tomēr ir un kaut kur tev var redzēt. Un kaut kur var un kaut kur tu vari izbraukt, izlausties un tas tās, zinām, mērā tas tās mazliet pozitīvs adrenalīns tomēr ir. Bet redz, tomēr es te skatos mūsu fonotekā un kaut kas jau visu sakrājies. Tu satriecošā paralēli ļauj domāt par tevi, briljants fotogrāfiju. Astotais gabals šobrīd jau var... Nu, tad jau gan izjava albumus jau gatavs. Nu, nē, nu zini kā, es jau visu laiku šodien esmu 159 reizes visur teicis, bet es neju apzināti, nu, uz kaut kādu albumu, man nav vajadzīgs albums. Par jā, bet tas ir tā teorētiski sarēķināju dziesmiņas. Bet tajā brīdī, kad tiešām šīs dziesmas būs kādas 12-15, es nedomāšu, es laidīšu ārā, bet riktīgi tā uz plasmas, ar disku, ar smuku bukletiņu, tā kā mēs to mēģinājam arī debijas laikos, teiksim. Jā, nu, jo īstenībā visas šīs dziesmas ir, nu, vismaz Latvijas Radio 2 ētrā ļoti spēlēts, nu, redz, piemēram, pēdējais, laikam, briljants, jā? Reiz? Jā. Tas gabals. Bet tā fonā varam paklausīties nedaudz. Nu jā, fotogrāfija tur vēl bija arī. Un tad iedomājies šausmīgā prioritāte man ejot viesos kaut kur. Man nebūs jādomā par dāvanām, ja man būs disks, ko uzdāvināt. Nā, tikai tāpēc tu tādu. Nē, es to ironizēju. Un tas tā, manuprāt, tāds labi ar tādu vieglu humoru dev šis plāns, teiksim tā. Bet... Nu jā, un tagad ir tā jaunā dziesma, ko mēs jau pirms kādas pagājušas nedēļa, nē, nu aizpagājušas sanāk nu, kaut jau. Vienā pavisam... 14. Tas bija.
Nē, nē septītajā. Pareizi, to bija tas īpašais datums. Nu, 7. Martā. Jā, 7. martā tu var pilnīgi siltu disku atnāc šeit uz studiju. Mēs prezentējām Latvijas Radio 2 ētrā. Tā bija toreiz dienas programma. Nu, šodien tu esi atnācis arī muzikālajā bankā. Nu, tiem, kur nedzirdēja toreiz šo tavu komentāru un stāstu par tavu jauno dziesmu, kas saucas Prāts ar mežģīnēm. Jā, un, pavasarīgs gabals. Pavasarīgs gabals, un šīs dziesmas kontekstā es ļoti gribu atvainoties visiem aktīvajiem pavasara gaidītājiem, kuri ir nu, tagad sagaidījuši sniegu, jo mazliet senāk tā, ka es to sniegu esmu piesaucis, jo man nekad neviena dziesma par sniegu nebija bijusi. Tur pirmā rindiņa ir tev stikla seifā, ir ieslēgts kūstošais sniegs. Kūstošais un parādījās. Un patiesībā, nē, bet patiesībā bija tā, ka tikko tā dziesma bija ierakstīta, es arī biju kaut kur pie jūras, kaut kādās fiziskās aktivitātēs, un es ar lielu prieku konstatēju, ka šur tur vēl kaut kādi ledus gabali meģās. Mazliet, kā saka, tā dziesma ir ietrāpījusi arī nu, klimatiskajā tematikā. Un kas tev būtu domājis, ka šitas te baltais tralalā te tagad 2-3 dienu garumā plosās. Ja? Tā kā neņemiet ļaunā, es to tiešām tā nebiju domājis. Bet sanāca. Bet jā, varam. Nu, nu par to dziesmu pārsvarbos. Tā kā, nu, pilnīgi jauna orģināla dziesma, kura mūzikas autori ir Ilze Kalava, ar kuru man jau, nu, jau var teikt, tā diezgan tāda stabila un veiksmīga sadarbība ir veidojusies. Pēc Instankēviča šī dziesma ir rakstīta un producēta un miksēta, kas par Zemītes ar ģitārām piedalījies, Dinā Rudāna ar papildus vokālu. Nu, tāds, principā, tās mūsu tāds, nu, tās standart radošais kolektīvs, kas to visu saliek kopā un nu jā, nu, es ļoti ceru, ka ir sanācis pavasarīgi, ir sanācis optimistiski, ir manuprāt, arī gan melodiski un ar gan interesantu aranžējumu gintu interpretāciju. Tā kā, nu, es kas ceru, beigās ka... arī paliek pavisam tā kā nedaudz nu, citu. Tur jā, nu, tā, es tiešām to varu teikt, ka nebeidz pārņemt tā sajūta, ka producents pie šīs dziesmas ir strādājis ar iedvesmu. Kas ir ļoti patīkami un līdz ar to tas arī man šai dziesmai nu, ceļu vērtību manās acīs. Nu, ļoti ceru, ka veiksies kompozīcija arī muzikālajā bankā, jo ņemot vērā to, ka šis ir mans hobijs un es šajā nodarbē nesaskaros ar konkurentiem, jo man tādu vienkārši nav, līdz ar to es nevien nekonkurēju, ļoti aktīvs neesmu balsošana organizēšanā un kāda konkrēta konkurējošā kolēģa apsteigšanā. Līdz ar to, nu, jā, es esmu gana nu, pasīvs tādas balsošanas PR kampaņu organizēšanā. Līdz ar to tie panākumi ar droši vien zinām mērā izpaliek, bet patiesībā tas nav tas svarīgākais. Man tiešām ir liels prieks, ka šī dziesmu skaits jau ir līdz 8 nonācis. Ja, tā kā mājā būs, bet to mēs varbūt vēlāk parunāsim. Paklausimies to dziesmu. Es arī domāju, ka mums jau būtu laiks, jo mums tāda raidījums tu beidzies, un tā mēs arī dziesmu nebūsim noklausījušies. Agris Mēvits Prāts ar mežģīnēm. Muzikālā banka Latvijas Radio 2. Nezināmais par. Jā, Agri, šodien mums ir tāda rubrika Nezināmais par. Tev iegadījusies. Nu, daudz lietas mēs par tevi zinām. Nu, to, ka tu fotografē, to, ka tu esi 100. debijā bijis. DJs esmu arī vēl joprojām. DJs, DJ, jā. Arī Latvijas Radio 2 esmu strādājis kādreiz. To gan es sāku, mēs palaidz garām. Vavēlu, jā. Kāds gads divus, man liekas, pēc ir nostrādājumi. Tad vēl viņš šoreiz saucās 99.5. Dienas ēteris spēlē no 12 līdz 4. Laikam. Recikīnes. Jā, tā kā. Mēs... Nevēl kāds pakaļ kaut. Zinim, radio DJ darbs prasa ļoti lielu disciplīnu. Ja patiesībā tas nozīmē to, ka tev katru dienu tajā laikā ir jābūt uz vietas un tu esi, nu, tā kā saka, nu diezgan lielos rāmjos piesiets pie tā. Kā lielākā daļa darbu, man liekas. Jā. Radio DJ vismaz no jāsēž no 9 līdz 5, varbūt. Tas varbūt jau ir tomēr plus. Bet ņemot vērā to manu brīvmākslinieku būtību, tad man tad es vispār nespēju iedomāties, kā var, teiksim, tiešām es tos cilvēks, kas sēž, teiksim, lielveikalu kasēs un
un 8 stundas skaita tur pārtika. Es uzskatu viņus vispār par varoņiem patiesībā, jo tas ir, nu, tas ir. Tāpēc labāk viņiem uzsmaidīt, nevis varbūt citreiz tur pateikt, kā jūs man to pārtiku šitā mēdā. Apmēram tā ir, jā, par to ir jāpiedomā, viņiem tiešām ir, nu, un jā, tā kā, nu, bet es par cik dzīvoju vēl tādos brīvākos režīmos un mainu tos darbus, tā pabildēju, tā padziedu, tā vēl kaut kur līdz ar to, tad radio DJ darbs man, jā, ne. Jā, katram savs, katram savs. Protams. Bet šoreiz mēs tomēr, nu, redz, vēl kāds nezināms fakts par tevi, man vismaz bija, jo es kaut kā tiešām to biju palicis garām, jo es, nu, daudz jau tomēr ir strādājuši arī 99.5 un Latvijas Radio 2 arī ir, man liekas, gājuši un nākuši un gājuši, jā, kā jau daudz kur citur. Bet es zinu, ka tev ir vēl kāds interesants fakts, kaut kas par režiem. Man producenta māja teica, ka tu stāstīšos kaut ko par režiem. Jā, par cik šī rubrika tika pieteikta, un tad es domāju, labi, nu, kaut ko ir pastāstītājs, tiešām nav figurējis. Un kaut kā, jā, pirms pavisam nedaudz laiks, es tiešām pavisam nejauši, bet, nu, laikam jau nenejauši, atcerējos kādu gadījumu, kas arī bija no simtās debijas laikiem, un tas, jā, tas tiešām saistās ar režiem. Lai cik tas nebūtu dīvaini, bet ēzis ir mans dzīvnieks numur viens visā dzīvnieku pasaulē. Man pat, nu, mans uzņēmums, kurš ir sijā, viņš pat saucās Ezis, bet tikai ar divi Z burti, lai būtu interesantāk dzīvot. Bet, jā, par tiem mežiem ir tā, ka, nu, bija tāds pozitīvais maniakālais posms, ka vienmēr vajadzēja kaut kur kādu ezi atrast, un sevišķi vasarā, sevišķi, man ļoti tas vakars bija izdevies, tu esi kādu ezi noķēris, paņēmis saujā, tur iepazinies ar viņu un palaidis pēc tam vaļā. Un smieklīgs gadījums gadījās, kad arī pēc kāda debijas koncerta, kad visa tehnika jau novākta, autobuss jau principā gatavs startēt, un pēkšņi rodās spārnot ideja, ka Lielvārdes parkā noteikti ir daudz ežu un kādu vajag noteikti pirms mājās braukšanas atrast, un uz sitienu nevar viņu dabūt rokām, tad iedomājies. Tad jā, nu, ne, bet patiesībā, nu, šausmīgi no. pazaudējis vārdu vienreiz no ilgiem laikiem, nav svarīgi, bet tad viss beidzās ar to, beidzās ar to, kad es ar to problēmu tik galā nevarēju, un tad viss autobuss ar visiem tehniķiem, dejotājiem, un viss staigāja pa parku, pa tumsu, pa tādu austošo gaismu, un mēģināja to sēžus atrast, un bezcerīgi, un tad mūsu tūras menedžers palika dusmīgs, ka tas viss tik ilgi iet, iebrauc ar savu Toyota parkā uzdzēs lielo gaismu, tālos uguņus, un jā, un dabūja man ezi, un tad bija tāds, nu, piesa. Tas tāds beigais cimperlīgais mākslinieks. Man vajag ezi! Jā, man vajag ezi! Es saku, jā, tas ir super egoistiskais tāds piegājiens, varbūt zinām mērā, bet patiesībā es tagad uz šo situāciju paskatos, un es tiešām tik pats par sevi pasmējos par to teikt. Tev Raiderī nebija rakstīts? Ezi? Nē, nu nē, nebija, nē. Tikai tur Eltonam, Džonam vai kam tur vajag izpušot kaut kādām tur svaigajiem ziediem, tad tā Agrimsam Ēvicam Raideri ir ezis. Jā, bet patiesībā man ēži tiešām patīkais to, kad viņi ir, pirmkārt, viņi ir... Bet tev joprojām viņi pat? Nu, jā, tā kā, jā, ne, tev joprojām ir tā, ka tev jāatrodi kāds ezis. Nē, nu es tā nu neskrāju tā, bet es ļoti labprāt... Jo es zinu, ka tu brauc arī velo daudz. Jā. Un braucot ar velo, tu... Dienas laikā viņi tā īpaši nav aktīvi, viņi tā uz vakaru vairāk, kā velo, tas tomēr tāds rīt, tāds... Bet tev nešķiet, ka, ja mēs runājam par šo ežu tēmu, ka eži ir palikuši vispār mazāk, nekā viņi bija agrāk? Grūti man atbildēt, es tik ļoti zinātnieks, ka šajā problēmai neesmu piegājis, bet... Jebkurā... Jo kādreiz vienkārši tieši man arī personīgi, es viņus redzēju biežāk, nu, laukos esot, kad viņi ir. Daudz, bet nu... Grūti teikt, es šogad šo tēmu esmu atsācis. Tu neesi pētījis ežu tēmu. Es aktīvāk tajā pievērsīšos, bet patiesībā ezis tas ir baigi forši, viņš jau teica, viņš nav pieradināms, viņš nav kā mājas dzīvnieks pataisāms, ja, un līdz ar to... Bet tomēr viņš nāk? Viņš nāk uz to pienu, lai gan vezinu, laikam pienu nevar dot. Nē, tur nē, viņš vienkārši tā neizvairās no tās civilizācijas drīzāk tā, bet viņš nav pieradināms, un tas zinām mērā atbilst arī manai... Viņš nesēdēs, sēdi. Jā, viņš, un tas arī nav, tas arī tādai manai dabai droši vien viss atbildīgāk. Atbilstošākais. Es arī esmu tāds ēzis diezgan adatājums, un es domāju, ka tiem, kas nespēja tām adatām pierīvēties, ir diezgan grūti ar mani, bet katram jau mums ir kaut kas, kā saka... Tu mani interesēji. Ko tu vēl zini par režiem? Nē, es nezinu, es neesmu pētījis. Vispār neko nezinu. Nē, man ir patīkam šis vizuālais kontakts, un man patīk tas, ka viņi arī patiesībā ir zināmā mērā ziņkārīgi, jo baidās viņi tikai ļoti īsu brīdi, tā ka viņi rokā paņēma, vai ne, nu kā, nu viņš tur samīdīs, sarāvjās. Vienā brīdī sarāvjās, un tad viņš sāk lūrēt, kas tur notiek, un patiesībā pēc tam viņš ātri vien saprot, ka tu neesi suns, kurš viņi grib apēst, jo līdz ar to viņš, un čigāns, kurš izcept, jā, un to gan es zinu, ne, tas patiesībā barbarisks stāsts, jo čigāniem šitas bija, kad
tad viņi, viņus ķēra un tad dzīvus mīcīja. Ķīniešu suņus. Dzīvus mīcīja mālos un tos mālus met ugunskurā, tad viņi tur izsaltē. Nē, nē, tas patiesībā baisa stāsts, es tādu negribēju šo pasākumus tik ļoti tādas negatīvas. Ko pozitīvu tagad mums jāizstāst? Nu jā, nu tad pozitīvs. Ežus nefotografē? Es satīt, es droši nofotografētu kādu, bet es par cik neesmu arī dabas fotogrāfs, tad man tā nu nesanāk ar to tā vaigi tā tā. Vairāk kājās meitenes fotografē? Nu, meitenes noteikti, jā, ar tām, kailajām ir tā, ka dēļ savu iedzimtā kautrīgumu es tā kaut kā līdz tam ļoti grūti nonāku. Jā? Jā, jā, jā. Oh, agri, atkal mēs esam aizrunājušies ar tevi. Nu, visā tā ziņā man būs ļoti liels prieks dziesmu par mežģīniem. Par mežģīniem, bet par mežģīniem. Par mežģīniem iespies sirds un patiesībā tas arī tāds nu, jauna frāzējums no manas puses. Es tādu teicēju, nekad neesmu dzirdējis prāts ar mežģīniem. Tas man, jo tas ir, manā gadījumā šis, tas ir kaut kas, nu, tās ir sajūtas, kad tev pavasarī putni ir galvā un tauriņu vēderā, tad tas viss saiet uz to, kad arī prāsti ir ar mežģīnēm. Tā, viņš nav sapinēts, viņš ir tāds kruzuļains, smalks un tāds, nu tāds, nu, pavasars ir pavasars. Prāts ar mežģīnēm. Prāts ar mežģīnēm, jā. Jā, un visiem klausītājiem un bankas faniem jāsaka, ka jā, nu, ir jābalso gan par prātu ar mežģīnēm, varbūt par kādu citu dziesmu, kas jums ir iepatikusies. Muzikālā banka .lv ir mūsu mājaslapa, sekojiet mums arī draugiem .lv un arī Twitterī esam et muzikālā banka. Un starp citu jau šo sestdienu būs trešais 2014. Gada top 15-nieks. Tā kā viss notiek jau 2014. Jā. Gadā un jaunā sezona ir kā startējusi. Agri, paldies, ka atnāc, bet tev ir vēl tuvākais, kas tad vēl jauns no tevs gaidāms ir? Es ļoti esmu pārliecināts, ka mājā es startēšu ar vēl vienu jaunu dziesmu, kas patiesībā nemaz nebūs tik jauna, tā arī būs no pašu 90. Gada beigām. Es gribu tomēr par katru cenu atdzīvināt vēl vienu sev ļoti mīļu mikseru dziesmu, kas bija no viņa otrā un pēdējā albuma ar ļoti lakonisku nosaukumu Tev. Tad būs kaut kas tāds arī mājā. Mājā. Es domāju, ka māja vidus tas būs tas īstākais posms. Tas arī, zinām, mērā ir nedaudz strateģiski, lai mazliet organizētu arī aktīvākas tās koncerts lietas, jo es tomēr pa to vasaru gribu pabraukāt, jo ir jau forši paspēlēt. Gribās arī Agrim kaut kur aizbraukt, jā. Tā kā var Agri aicināt visādām ballītēm. Ballītēm. Agris Semēvits bija šīs dienas viesis. Paldies, ka atnāci, gan jau tiksimies vēl kādreiz. Muzikālā banka Latvijas Radio 2.